Vikinglotto izloze tika izlozēti šādi skaitļi. Pirmais skaitlis – 12. Otrais skaitlis – 13. Trešais skaitlis – 22. Ceturtais skaitlis – 26. Piektais skaitlis – 20. Un sastais skaitlis – 23. Tagad izlozēsim Viking skaitli. Viking skaitlis šovakar ir 5. Vikinglotto izlozēti šādi skaitļi – 12, 13, 20, 22, 23, 23 un Viking skaitlis 5. Uz tikšanos nākamajā izlozē!